Pirms olimpiskajā sezonā kamaņbraucēji vasarā trenējās pakāpeniskāk nekā iepriekš. Tas darīts ar mērķi optimālo formu sasniegt sezonas svarīgākajos mačos. Šo sezonu komanda, kas startēs pasaules kausa posmos, kļūs krietni jaunāka. Pie dāmām startēs Kendi Japarjoda, savukārt par vietu pieaugušo komandā cīnīsies jaunā divnieka ekipāža Putins un Marcinkevičs. Savukārt par vietu vīrielitē cīnīsies juniors Kristers Aparjots. Jāspar solis priekš un teikt tā, jāiet pieaugušo izlasē un jākonkurē un jācīnās teiksim tā, par vietu zem saules, jo, manuprāt, pirmo reizi tā, kad maksimāls sastāvs vīriem ir tieši Latvijā un jā, cīnīšos un darīšu pēc iespējas labāk tā, lai izsistos. Līdz ar Kristera ienākšanu vīriešu vidū ir pamatīga konkurence. Par vietu izlasē cīnās 5 vīri. Dāmām klāt nākus jaunā Kendi Japarjoda, joprojām izlasē ir Ūla Zirne un komandas līdera Elīze Cauce. Pērn viņai izdevās izveidot teicam kamanu, tāpēc šovasar varēja koncentrēties uz fiziskās sagatavotības uzlabošanu. Mēs ļoti, ļoti daudz pastrādājām un es esmu pašai ir ļoti liels prieks, kad man ir ļoti liela uzlabojuma startā, nevis tikai par drusciņu, bet nu tiešām tā, ka... Elīzes mērķis pirms olimpiskajā sezonā ir būt stabilai pirmā sešnieka braucējai, lai pēc gada mērķēt jau daudz augstāk. Jaunā pasaules kausa sezona sāksies novembra beigās Vācijas trasē Vinterbergā, bet etapas Siguldas trasē gaidāms nākamā gada janvāra vidū.